Labrīt! Galatiešiem 6. nodaļā, 9. un 10. pantā Pāvils iedrošina kristiešus ar tādiem vārdiem. Tad nu nepiekusīsim labu darīdami, jo savā laikā mēs pļausim, ja nepagursim. Tad nu kamēr mums ir laiks, darīsim labu visiem, bet sevišķi ticības biedriem. Redzi, ir brīži, kad cilvēks labu darot, viņš var pagurt. Kāpēc cilvēks pagurs labu darot? Jo bieži vien tā ir, ka labu darot citam cilvēkam viņš var atmaksāt tev ar ļaunu, kā kāds teica, es gribēju kā labāk sanāca kā vienmēr, un kam tu dari labu, no tiem arī pēc tam bieži vien ļaunumu saņem. Nu, gadās tā, nevienmēr jau tas tā ir, bet tas kungs laikam mūs māca, lai mēs neceram uz cilvēku, lai mēs negaidam atpakaļ, lai mēs daram to Jēzus vārdā, lai mēs tiešām daram to no sirds kā tam kungam un ne kā cilvēkiem. Tāpēc šodien mēs saprotam, ka cilvēki var turēt ļaunu, cilvēki var labo pārvēst par ļaunu un neatmaksāt tev ar labu. Bet tas kungs saka, ka tu pļausi, ja tu nepagursi. Tu pļausi no tā kunga, tu saņemsi no tā kunga atalgojumu. Tāpēc viņš saka, ka tava alga ir manā rokā, uzticies man. Reiz satikās divi draugi un viens pamanīja otru kabatā ļoti skaistu pilspalvu. Viņš saka, vai tu man vari viņu lūdzu uzdāvināt? Es to ilgi atcerēšos, ko tu būsi labu darījis priekš manis. Draugs jums saka, tu zini, ja es tev uzdāvināšu šo pilspalvu, tu to ātri aizmirsīsi, bet ja es tev viņu neuzdāvināšu, tad tu tiešām to ilgi neaizmirsīsi. Šodien tā ir, bieži vien tas labais tiek ātri aizmirsts, tas ļaunais, kaut kāda kļūda vai kaut ko mēs nebijām izdarījuši, cilvēki to piemin. Lai Dievs palīdz mums, lai mēs tiešām turamies pie tā kunga un zinām to, ka tas kungs viņš visu redz, viņš visu pamana. Un lai arī tavā sirdī nav, ka tu atceries ļauno, bet labo aizmirsi. Lai tas kungs palīdz to ļauno vienkārši mest pār plecam, pieminēt labo, sveitīt cilvēkus un būt tam, kas dara Dieva darbu līdz galam. Es lūdzu tev, mīļais kungs, sveitī šo cilvēku, lai tiešām viņa sirdī ir vienmēr šis te labums uz to, lai darītu labu, lai būtu sveitība, lai varētu ar tavu sveitību sveitīt citus cilvēkus. Es tev lūdzu, mans mīļais kungs, palīdz mums būt kalpiem līdz galam, lai iet tavā valstībā un pateikt, ka mēs esam tie, kas izdarījuši, esam tikai to, kas bija mums jāizdara. Paldies tev, es pateicos tev Jēzus vārdā. Āmen. Es esmu svētīts arī šai dienā, lai tas kungs tev palīdz. Tiekamies atkal rīt.